Novembra sākumā plašsaziņas līdzekļi atspoguļoja informāciju par Lielvārdē trīs daudzdzīvokļu mājām atsākto apkuri. Šīs mājas Avotu ielā 8, Raini ielā 9A un Spīdos ielā 17 saskaņā ar dzīvojamo māju pārvaldīšanas līgumiem apsaimnieko SIA MP nami. Tāpēc jau otrajā sasauktajā ārkārtas sēdē, kurā pie viena galda tikās gan SIA MP nami, valdes priekšsādētājs Māris Pavlovs, gan attiecīgo māju pārstāvi un to pilnvarotās personas, lēma par pušu tālāko rīcību. Jo vecākie šobrīd tomēr teiksim saprot, ka nu, tā nevar dzīvot, kā viņi dzīvoja no rokas mutē, ka tik kaut kas jātara, jāveido fonti, rezervēs vai uzkrājumi. Spīdos ielas 17. Mājas iedzīvotāji lēmuši dibināt biedrību. Interes par biedrības veidošanu izskanējas arī no Lēčupoešu ielas 21. Nama pārstāvjiem. Ir neskaidrības ar divām mājām, tas ir Avotu 8 un Rēku, kas ir Raini 9, jo viņām pagaidām, nu, man ir neskaidra viņu situācija, nu, varbūt līdz nedēļas beigām kaut kas ir noskaidroties, jo šīs divas mājas gan ir uz tādas robežas, ka visticamāk decembra sākumā varētu palikt bez enerģijas un ūdens piegādes. Kā skaidro SIA Lielvārdes remte, patreiz visām šīm mājām ir piesākta apkura. Ar māju iedzīvotājiem esot atrasta kopīga valoda. Vien paliek neatrisināts jautājums par SIA MP nami tālāko rīcību. MP nami atkal no savas puses pagaidām neviesnieguši nekādu risinājumu, kas būtu saistīts ar atmaksu vai arī tālāko pakalpojumu nodrošināšanu. Kā minēts, iepriekš ir izskanējusi informācija par SIA MP nami iespējamo maksātnespēju. Ogres televīzija turpinās sekot notikumu gaitai. Zana Dāva, Artis Supe, Ogres televīzija.